Ko tagad nozīmē tas mainies uz augšu? Ja šī luga bija rakstīta vēl neesot noformētai Latvijas valstī, tad es ārkārtīgi interesanti, kāds materiāls skan, tad, kad pastāv Latvijas valsts. Vienīgā cīņa vairs nav pret ārēju ienaidnieku, kā tas bija agrāk. Tagad ir tikai iekšējā cīņa, cik daudz mēs šobrīd spēsim apjaust savu iekšējo spēku. Un tagad šie vārdi skan daudz skaidrāk un saprotamāk. Mainies ir tu uz augšu.